Gruzīnu kino režisors un scenārists Georgijs Danelija. Skatītāju mīlestību iemantoja ar savām filmām, slavenākās no tām ir Mimino un arī Rudens maratons. Taču kino meistars sarakstījis arī vairākas grāmatas un pati pirmā Pasažieris bez biļetes tagad izdot arī latviešu valodā un jau ir ceļā pie lasītājiem. Asprātīgo un ar kino uzņemšanas piedzīvojumiem piepildīto grāmatu tulkojas aktieris un tulkotājs Gundars Āboliņš un vairāk par to pastāstīs Ilze Strenga. Kino režisora Georgija Danelijas grāmatas Pasažieris bez biļetes tulkotājs Gundars Āboliņš izkāps kā no meistara izcilās filmas Mimino. Šo kodu, man liekas, zina viss. Viena no Georgija Danelijas slavenākām filmām Mimino, kur galvenais varonis ir helikoptera pilots Valiko Mizandari. Kančelī, tāpat kā Petrovs, bija nevien izcils simfoniķis, bet arī labs melodiķis. Kad uz ekrāniem iznāca filma Mimino, dziesma Čito Gvrito uzreiz kļuva par šlāgeru. Bet Gija Kančelī uzreiz kļuva slavens kā Čita Grita, pareizi ir Čito Gvrito, autors. Gija tas kaitināja, jo viņš ar šo dziesmu nemaz nelapojās un teica, tā nav mūzika, tas ir tripers. Kāpēc tripers? Tāpēc kā ātri pielīp un pēc tam grūti tikt vaļā. Danelija grāmata ir autobiogrāfiska stāsta mozaīka par aizvadītā gadsimta 50. un 60. Gadiem. Jeb kā pats autors to dēvē, īsmetrāžu stāsts par piedzīvoto savā profesijā un ceļā uz to. Pastāstos anekdotēs tādās reizēs ļoti bieži ir vārdi vai jēdzieni vai teikumi dubultu vai pat trīskāršu nozīmi. Un tev ir jāatrod kaut kas analogs. Tas tā ir tā grūtākā lieta. Un tiek pieminēts vietas, kur kā un ko filmēja. Skuģiem, Tuksnesī, Ziemeļos, Gruzijā. Nu, kad tāds mazs īsts filmiņas, ja to arī var lasīt un iztēlē skatīties. Humors un kino uzņemšanas laukumā piedzīvotājs ir saistošs ikvienam. Bet īpaši atmosfēru sajūtīs tie, kuri kaut nedaudz pabijuši kino uzņemšanas aizkulisēs. Danelijas valoda Gundara Āboliņa tulkojumā ir kā bagātīgs gruzīnu tosts, kurš raiz izstēdu. Man vēl vajadzētu zeķbikses, sacības kakos. Kas tas tāds? Pie mums tolēk zeķibikses bija retums, un es šo vārdu pirmo reizi dzirdēju no Baskakova. Nu, tās ir tādas sieviešu zeķis, kas pārēt apakšbiksēs. Es norādīju pārdevējam uz savām kājām un tēloju, ka kaut ko uz tām velku līdz pat jostas vietai. Viņš nolika priekšā man bikses. Nē. Es norādīju uz savām zeķēm un tēloju, ka uzvelku tās līdz nabai. Pārdevējs nolika uz letes garās apakšbikses. No, for signora, es teicu, un attēloju ar rokām krūtis. Grāmata saucas Pasažieris bez biļetes. Ir nodar, ka es visu laiku jūtos kā pasažieris bez biļetes, kurš brauc tramvajā un gaida, kad iekāps kontroli un viņu izmetīs laukā. Ka visa viņa veiksmi un panākumu virkne ir viens vienīgi sagadīšanās veiksmes, neticami situācija atrisinājumi. Georgija Danelijas grāmata Pasažieris bez biļetes Gundara Āboliņa tulkojumā iznāks izdevniecībā Upe, Tuviem un Tāliem. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.